Vai tā mūzika nav skaista, tad sevišķi, kad tie ir arī aplausi. Jo aplausi ir pati skaistākā mūzika priekš muzikantiem, tāpēc negautrējieties plaudēt un negautrējieties priecāties un arī uzdejot, ja kaut kas uzrunā. Jā, nauda, jā, roķis parastais. Veca laba dziesma! Ja es jūtis pēc tam Barbadosā, pēc šī pasākuma liek diskotēku, jūs varat arī jūs turieni pēc tam aizšot. Un, jā. Sergejs Vāls. Ir ko paklausīties. Un Jura jau vispār tas ir baigo muzikālo pieredzi. Irs. Mēs ar viņu tikāmies vēlreiz. Tas bija ģitāras sesijā kaut kādā, ja? Jā, satikāmies, bet lēms ir arī kopīgi ierakstītas dziesmas. Viņi Jurka nevis nezina, ka viņas ir ierakstītas. Vienā reizi sagāja komandu. Bet ir tas labāk tev. Tieši tā paša live koncepta. Miljonāri pasaulē ļauts. Ka es viens nabaks stāts, es nabaks. Jo man nekā nav. Piederētu, tagad arī tevis vairs nav, tevis nav, pa man bez tevis stāri. Nauda, nauda, zelta nauda, tavās acīs gaila. Mēs te tādas zelta naudas dzīvojam. Nē, mīkstam nauda, nauda, zelta nauda. Tavās acīs gail. Man no tādas zelta naudas, man no naudas baila. Miljonāri pasaulē rauts, tikai es viens nabaks tāds, es nabaks, jo man nekā nav. Kāpēc man piederētu, tagad arī tevis vairs nav, tevis nav. Nauda, nauda, zelta nauda, tavas acīs kaila. Mēs te tādas zelta naudas dzīvojam. Nē, nīkstam nauda, nauda, zelta nauda, tavas acīs kaila. Man no tādas zelta naudas, man no naudas baila. So
kaut nauda tavās acīs vain. Man ir tādas zelta naudas, man no naudas vain. Galda nauda, zelta nauda, tavās acīs gaļa. Mēs te tādas zelta naudas dzīvojam, nenīkstam. Nauda, nauda, zelta nauda, tavās acīs gaļa. Man no tādas zelta naudas, man no naudas baļa. Tās pats enerģijas avots kā cilvēki. Vēl divas gabaliņas ir man tiek. Ja? Labi. Čau labrīt. Čau labrīt. Labi, mums nebija paredzēts čau labrīt. Jā, nebija paredzēts. Es vienkārši puikām notis neiedevu pret čau labrīt. Solo! Bet... Labi, labi, to pēc tam. Jā, kaut kad privāti. Turēšu pie vārda. Jā, nu, tad es arī pastāstīšu par to dziesmu, ko mēs ar Juru bijām kaut kad sen spēlējuši. Es viņu jau tā aizsūtu. Šitajā ierakstā spēlē Šīroks. Ieraksts tapis bija ģitāras sesijas, kas notika Cēsvainē laikā. Jā, un bija ļoti foršs un tāds baudāms. Saša Šlujau, Saša spēlēja mutes harmoniku, Uģi Solta bungas. Pats slavenais režisors Uģi Solte, jā, tas bungas spēlēja. Jā, es atceros. Tu jau, Jura, tev var, man liekas, ar tik daudz cilvēkiem esi kopā muzikā bijis, ka tur īsti, es tāpat domāju ar par Sergeju. A ne, Sergeju? A ne? Sol Mazuriņš. Thank you.
sirds pie tevis palikt negribēs. Tad atlaik to tā mani panāk, nepaspēc. Tā vienā tev kā vienā pasaulē un apskriptam? Jā. Davai. Nu jā, labi. Tā man garšo alus, lai tā garšo tas, bet pārējie tevi teikši jūs atklāti ir tikai savas gans. Tā man garšo paldies, paldies par šo skaisto vakaru, paldies, Juris turpina spēlēt, ļoti pareizi darat, jo es gribēju iepazīstināt visus foršos puišus, un, protams, viņi sevi arī iepazīstināja ar jums, un tā, un paldies mums visiem par šo vakaru, paldies. Viens, jā. Labvakar vēlreiz, kas nav redzēti, kaut gan vakars jau ir ieskrējies, un mūsu pirmais saules festivāls, tā teikt, vēl pāris priekšnesumi no muzikantiem, un būs arī noslēdējis 12. apmēram. Tā kā ķeriet momentus, jo tūlīt uzstāsies mūsu pašu vietēja produkta, mūzikas produkts, tātad subscriptum, tur gan čaļi no Cesvainas, no Praulienas, no Madonas, tātad, kur ir jau, nu, tātad,
pudu sāls apēduši kopā. Viņus šatāt var dzirdēt arī Rīgā un pa Latvijas klubiem, ko viņi paši arī droši vien pastāstīs. Šodien viņi būs ar akustisko programmu un patreiz jau kārtojās. Tā kā prieks, ka šī paudze pirms šiem vīriem, es domāju, pirms Jurašu Roko, pirms Sergeja un te pie bungām pirmo reizi tātad satikās mūziķi, jūs redzat kādu saspēlē, ne? Kad ar mūziku esi uz tu, Arturs, pie bungām bija. Un tā. Tā kā atgriežoties pie šī vakara vēl pāris numuriem, tad pēc kādām minūtēm subscriptum varat paskatīties YouTube, man patika šis klips, kas griežās. Un pēc tam būs absolūts 100% rock'n'rolls Mitrohins Master Band. Ko es vēl gribēju pateikt jums, draugi? Man ļoti liels prieks, ka šīs festivāls notiek un mēs mācamies un gribam augt. Gan Madona Saldus terasīte ar savu piedāvājumu, gan ar gruzīnu virtuvi, ar ekskursiju iespējām un ar muzikāliem vakariem galu galā. Šo vasaru pirmoreiz tika pamēģināts, ka ceturtdienās, piekdienās un sestdienās divas stundas šeit notika dzīvā mūzika pagalmā. Un jāsaka liels paldies arī par šo pasākumu, ko mēs baudām. Tas ir Zakaro dinastijai, kas ir saimnieki Madona Salum. Un jā, tas tomēr ir liels muzikāls notikums, kad mēs varam baudīt vasaras garumā, nepieliekot cenu ne pie alus, ne pie ēdieniem. Nekā tamlīdzīgi. Tā kā daudz arī izmanto šo lielisko iespēju un svin vārda dienas, dzimšanas dienas vai atvaļinājumus vai draugu satikšanos. Tā kā mēs esam atvērti un vēl visu augustu līdz 3. septembrim šeit notiks. Notiks gan mūzikas vakari, gan, protams, viss, kas ir rakstīts meņu. Tā, Māri uzlies kādu fonu mūziku un gaidīsim subscriptum. Mm-hmm.